Re, viss ēters ir te! Tuvojoties ražas novākšanas laikam un jau domājot par nākamā gada ražu, zinātnieki meklē arvien jaunus risinājumus, kā mazināt dažādu kaitēkļu nelabvēlīgo ietekmi. Dārzkopības institūta Pūras pētījuma centrs pētniecībā izmanto viedās tehnoloģijas, proti īpašu monitoringa sistēmu dārzeņu kaitēkļu apkarošanai uz lauka. Viens no mērķiem pēc iespējas samazināt ķimikāliju izmantošanu. Viedais uz datiem balstītais kaitēkļu monitorings, ko šobrīd izmanto Dārzkopības institūta Pūras pētījuma centrs, spēj ātrāk nofiksēt to brīdi, kad konkrētais kaitēklis parādās zemākā izplatības intensitātē. Pētniece stāsta, tā var laicīgāk noreaģēt un veikt dažādus ierobežošanas pasākumus. Mēs efektīvāk izmantojam ķīmiskos auga aizsardzības līdzekļus. Mēs viņus mērtiecīgi izmantojam, līdz ar to mēs atstājam mazāku ietekmi uz vidi. Katrai kukaiņu sugai ir savi feromoni, uz kuriem tie reaģē un lido. Šī monitoringa sistēma šobrīd pārbauda kāpostu cekulkodas izplatību uz lauka. Diekārta balstās uz to, ka šis ir tas līmplēve, uz kuras jau ir pielipušas dažādas mušas, bet tur vidū var redzēt tani zaļajā tādā rezervāriņā ir ielikts tas feromons, kurš smaržo, un tad lido šie te dažādie kaitēkļi. Bet mērtiecīgi tātad uz to feromonu virzās šis te cekulkodas. Zem iekārtas jumtiņa atrodas neliela kamera, kuru darbina saules baterijas. Kamera ir savienota ar telefona simkarti, kameras uzņēmumi tiek pārraidīti uz serveri, kur apkopotajos datos mākslīgais intelekts atpazīst teju katru noķerto kukaini. Tas ļauj tālāk pieņemt lēmumu par kukaiņu kaitniecību augam un šo kaitēkļu izplatības ierobežošanu. Nu jā, un te var redzēt, šeit ir jau tas izlietotā tā līmplēvīte, kas visu laiku tinās un uztinās, un šeit ir tā jaunā, kas tā kā vēl ir, tā kā tur ir iekšā maziņš motoriņš, kurš tad viņu pārtina laiku pa laikam. Nu un tad tikko kā tur ir svaiga plēve uztinusies, tā, tad tur ir tā virsma gatava akal, tad uzņemt jaunus kaitēkļus. Zemniekiem ar lielākām lauku platībām šāda sistēma ir ļoti aktuāla, jo ne visur uzreiz kaitēkļus var pamanīt. Lauksaimniekam Mārim Malceniekam no Allažiem ir 3 hektāru liels kāposts lauks. Viņš šovasar arī sācis testēt jauno kaitēkļu monitoringa sistēmu, kas ļauj pieņemt lēmumus par lauka miglošanas nepieciešamību. Šo iekārtu var izdarīt to precīzāk un pareizā laikā, lai sapratu, lai vispār to vajag darīt. Citreiz varētu būt tā, ka dar kaut ko lieku, tas pirmkārt ir izmaksas. Šo iekārtu komplektā ar zināšanām savām izmantojot, lai ļoti labi rezultātu iegūt. Šis ir viens no pretīzot lauksaimniecības, skatoties tādiem posmiem vai daļām. Informācijas objektivitātei pētījumam izmanto 2 dažādu ražotāju iekārtas. Dārzkopības institūts pētījumu ar viedajām tehnoloģijām veic piedaloties kopā ar citām valstīm Eiropas projektā. Šis ir jau 3. Un noslēdzošais gads, pēc kā arī taps secinājumi. Diana Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.